Vitālija, ko var pateikt par spēli? Tavs komentārs, kāda iespēja? Nu, pirmkārt labi, jā, apsveicu komandu, ka uzvarējām. Nebija tik viegli, jā, bet galu galā mēs bijām gatavi, ka būs šāda spēle, jā. Un gājam uz spēli ar to mērķi, ka šodien vai nu uzvarēsim, vai nu umrijam laukumā. Un bija mērķis, pirmkārt tās ir 3 punkti un uzvara. Valmērā līdz šai spēlē nebija nevienu zaudējumu. Laikam braucāt un zinājāt, ka viegli nebūs, ka būs ļoti nopietna kauja, jā? Nu jā, protams, es teicu uzreiz čaļiem, ka šodien nebūs tagad pastaiga, šodien būs kauja, jā, un kurš vairāk gribēs uzvarēt, tie arī uzvarēs. Jā, laikam mums bišķiņ paveicās, bet tomēr mēs bijām pelnījuši vairāk. Rakstura uzvara, jā? Nu jā, noteikti. Cepar nos čaļiem, visi kavās, visi citās, tur sava vispār nav ko teikt, jā. Tāpēc visi maliči un zaslužili šo uzvaru.